Labdien, augsti godājamais rektorkungs! Labdien, cienījamie Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieki, kolēģi! Man kā Latvijas Universitātes komunikācijas un inovāciju departamenta direktora pienākumu izpildītājam ir liels prieks jūs sveikt šajā dienā, kad jums būs jāpieņem nozīmīgi lēmumi. Jūs ar Jāzepa Vītola dziesmu ar ausakļa vārdiem Gaismas pils sveica Latvijas Universitātes jautais koris dziesmu vara direģenta Aivja Gretera vadībā. Vēlreiz aplausi! Un tagad, cienījamie kolēģi, jaunievēlētie Satversmes sapulces dalībnieki, lai šī diena mums paliktu labākā atmiņā un mēs tiešām vēsturē varētu to skatīties arī bildēs, lūgums tagad visiem, kas tur sēž pašā aizmugurē, nākt šeit uz priekšu uz pirmo rindu un visiem skatīties fotogrāfa virzienā un sakot viņa norādēm. Tā kā lūdzu nāciet šeit priekšā, jo es domāju, ļoti slikti fotogrāfijā izskatīsies pirmās divas rindas tukšas. Tā kā lūdzu aizmugurējās divas rindas, lūdzu nāciet šeit priekšā. Ja? Visi, maza fiskultūra no rīta der vēl, vai ne? Arī pēcpusdienā der. Jā, sanāciet visi šeit, lai pirmās rindas ir pilnas. Jā, lūdzu. Jā. Un arī no malām, kas sēž aiz kolonnām, lūdzu uz vidu, jā? Tā laipni lūgti kungi no aizmugures, Plūmis kungs. Pirmajā rindā viss būs labāk redzams uz priekšu, jā? Dāmas. Nu. Labi. Nu, šī pirmā rinda ir pavisam tukša, lūdzu, no malām. Aivar, Jāni. Kā ir Tom? Toms parāda pirkstu attiecīgā. Tad? Tā, visi skatieties uz fotogrāfu. Jā, redziet, cik tas bija ātri, viegli un skaisti. Un tagad, cienījamie kolēģi, es dodu vārdu Latvijas Universitātes Satversmes sapulces organizēšanas komisijas priekšsēdētājai, Latvijas Universitātes senāta priekšsēdētāja vietniecei Baibai Brokai. Lūdzu. Labdien, godātie kolēģi! Ļaujiet man iepazīstināt ar Satversmes sapulces organizācijas komisijas ziņojumu un šo gaitu, kādā mēs esam veikuši mums uzticēto pienākumu noorganizēt, lai šī Satversmes sapulces sapulce šodien noritētu, lai būtu visi informēti par darba kārtības jautājumiem. 2018. gada 29. janvārī ir Latvijas Universitātes senāta lēmums numurs 178, ar kuru ir noteikts, ka ir nepieciešamība sasaukt Latvijas Universitātes Satversmes sapulci. Un tātad bija nolēmts, ka datums ir 20. aprīlis, tātad šodien 2013. bija uzticēts uzdevums izstrādāt dienas kārtību. Tika uzticēts uzdevums izstrādāt un apstiprināt Latvijas Universitātes Satversmes sapulces organizācijas komisiju un tās sastāvu, un arī risināt citus organizatoriskos jautājumus. Tas tika izdarīts ar Latvijas Universitātes rektora rīkojumu un tika izveidota Latvijas Universitātes Satversmes sapulces organizēšanas komisija. Lūk, šeit jūs redzat visu komisijas sastāvu. Tātad es Baiba Broka kā priekšsēdētāja, Edvīns Danauskas priekšsēdētāja vietnieks, Uldis Kondratovičs, Ilze Rūvniece, Egils Plūme, Rasma Mozere, Jana Grīniņa, Anda Ozola, Jānis Uiska, Aivars Švāns, Guntis Rozenbergs, Signis Kutev. Tātad redzam, ka ir pārstāvēta gan akadēmiskais personāls, gan administrācija, gan studenti. Tad, lai nosektu visas iespējamās intereses, sabalansētu un virzītos uz priekšu. Ar ko nodarbojās un kā noritēja mūsu
darbs, tātad laika posmā no 7. februāra līdz 20. aprīlim ir notikušas 5 komisijas sēdes, kurās tika pāraudzīta rīkojumā noteikto uzdevumu izpildes gaita, tika analizēti darba procesā iniciētie problēmu jautājumi, tika sagatavots un sniegts atbildes dažādām Latvijas universitātes struktūra vienībām attiecībā par to, kā tiktu organizējums un kā veicams iekšējās dalībnieku vēlēšanas katrā no struktūra vienībām. Te nu ir jāpiezīmē arī tas, ka šīs satversmes sapulces vēlēšanas atšķirās no iepriekšējām ar to, ka šajā laika gaitā ir diezgan būtiski pamainījusies Latvijas universitātes struktūra. Mums ir pievienojušies ar pivas kolēģi, mums ir notikušas izmaiņas struktūrās mūsu institūtos, mūsu centros, un līdz ar to šī pat Latvijas universitātes struktūra ir ieviesusi savas korekcijas un bija nepieciešamība arī pārskatīt un skatīties, kāda tad būtu atbilstoši spēkā esošiem visiem šiem normatīviem aktiem, nolikumiem, kāda būtu godīga un taisnīga šo struktūru vienību pārstāvniecību kvotu noteikšana. Un te nu mēs sadūrāmies ar vairākiem jautājumiem, un tas varbūt arī prasīja tādu plašāku un lielāku uzmanību arī no vairākām struktūru vienībām, kā korekti rīkoties, lai šīs dalībnieku vēlēšanas noritētu atbilstoši un būtu godīgi un taisnīgi. Tikām aicināt divreiz uz universitātes dekānu iknedēļu sanāksmēm, kurās mēs detalizēti un padziļināti sniedzām skaidrojumu par šo norises kārtību un atbildējumu uz dažādiem jautājumiem. Uz šo brīdi varam teikt, ka visi darbi ir sekmīgi izdarīti, tātad satversmes sapulce ir sasaukta, dalībnieki ir ievēlēti, pārbaudīti un ir prieks jūs visus redzēt un sveikt jūs šajā sanāksmē un gatavībā pieņemt svarīgus lēmumus. Kādas vēl bija tās svarīgās lietas, kuras šajā brīdī būtu pieminamas, tātad ir sniegtas vairākas atbildes uz struktūru vienību jautājumiem. Ir pieņemts lēmums par Latvijas universitātes vispārējā personāla, Latvijas universitātes satversmes sapulces pārstāvniecību kvotu grozījumiem, izskaidrojot un izstrādājot skaidrojumu par šo būtību. Un te sākotnēji, varbūt jūs arī daudz no jūs zinat, ka sākotnēji kvotas attiecībā uz vispārējo personālu tika noteikts pēc viena veida un ņemot vērā tādā šīs struktūrālās izmaiņas un to, ka fakultāšu vispārējais darbinieki sākotnē neiekļāvās vispārējās kvotās, lai nodrošinātu tomēr šo vēsturiskās tradīcijas un taisnīgumu, tika mainīts arī grozījums, lai arī fakultāšu vispārējais personāls būtu pārstāvēts. Un līdz ar to arī mēs organizēšanas komisijas sanācām kopā, izstrādājām šos grozījumus un pamatojumus, lai maksimāli nodrošinātu tādu taisnīgu pārstāvniecību. Tāpat tās bija atsevišķas sūdzības par to, kā ir noritējušas dalībnieku vēlēšanas atsevišķās struktūru vienībās un konkrēti administrācijā, un tādēļ tika pieņemts arī lēmums organizēt Latvijas universitātes vispārējā personāla administrācijas atkārtotas vēlēšanas. Tātad pārstāvniecību kvotus. Pārstāvniecību kvotu tiesiskā regulējuma mērķis ir nodrošināt maksimālu vienlīdzības principu un iepriekšējo tradīciju īstenošanu un ievērojot struktūrālās izmaiņas Latvijas universitātē. Un tātad pamatojoties uz organizēšanas komisijas lēmumu, rektors izdeva rīkojumu 2018. gada 16. martā numuru 1/91 par grozījumiem Latvijas universitātes 2018. gada 26. februāra rīkojumā 1/68 par Latvijas universitātes satversmes sapulces organizēšanu, ar kuru tika izteikta jaunā redakcijā rīkojuma otrais pielikums par dalībnieku pārstāvniecību normām Latvijas universitātes satversmes sapulcē no Latvijas universitātes vispārējā personāla, tātad iekļaujot arī fakultāšu vispārējo personālu. Atkārtoti tika veiktas Latvijas universitātes administrācijas vēlēšanas, un šeit pamats bija sūdzība, 23. marta sūdzība, ko iesniedz Latvijas universitātes komunikācija un inovācija departaments. Izskatot arī komisijā, tika uzskatīts, ka atsevišķi no sūdzībām norādītiem iespējamiem pārkāpumiem ir pamatoti un tik nopietni, lai būtu pamats rīkot atkārtotas vēlēšanas un lai novēršos trūkumus. Tātad 6. aprīlī bija atkārtotas Latvijas universitātes administrācijas dalībnieku pārstāvju vēlēšanas un kopēji tika pagarināts vēlēšanu termiņš līdz 6. aprīlim.
Un, lai neradītu iespējas subjektīvi vērtēt, kā tad ir notikuši Latvijas Universitātes administrācijas vēlēšanas process, tika izstrādāta instrukcija, kas paredz Latvijas Universitātes Satversmes sapulces administrācijas dalībnieku vēlēšanas. Tika nozīmēts neatkarīgs atbildīgais darbinieks, kurš tad arī veic šo vēlēšanu organizēšanu un uzraudzību. Latvijas Universitātes administrācijas Satversmes sapulces dalībnieku vēlēšanu organizēšanas norises instrukcija tika apstiprināta ar rektoru rīkojumu 2018. Gada 3. Aprīlī. Kādi ir Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieku vēlēšanu rezultāti? Tad atbilstoši Latvijas Universitātes Satversmes sapulces nolikumam, Latvijas Universitātes struktūrvienībās notikušajās vēlēšanās ir ievēlēti 200 akadēmiskā personāla pārstāvi, no tiem 106 profesori, 25 vispārējā personāla pārstāvi un 75 studējošo pārstāvi. Kādi ir secinājumi, kas radušies, organizējot Latvijas Universitātes Satversmes sapulci? Ir skaidrs, ka ir nepieciešams izstrādāt jaunu Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieku ievēlēšanas un vēlēšanu norises reglamentāciju, kaut vai tāpēc, kā es minēju, ka tīri struktūrāli ir pamainījusies Latvijas Universitātes struktūrvienības, to daudzums un skaits. Ir nepieciešams izstrādāt grozījumus Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieku vēlēšanu nolikumā, izstrādāt Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieku vēlēšanu organizēšanas un norises instrukciju, izstrādāt grozījumus Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieku vēlēšanu protokolā un izstrādāt grozījumus Latvijas Universitātes Satversmes sapulces dalībnieku vēlēšanu biļetenā. Kā redzam, šie secinājumi ir pietiekami nopietni un tādēļ arī viens no darba kārtības jautājumiem šodien, kas jums būs jālem par redakcijas komisijas veidošanu, kurai, kā mēs redzam, darba pienākumi jau varētu būt diezgan nopietni. Paldies par uzmanību! Atbilstoši dienas kārtībai, nākamais darba kārtības jautājums mums ir izvēlēties, kas būs Latvijas Universitātes sapulces, Latvijas Universitātes Satversmes sapulces sēdes vadītājs. Un es aicinātu izvirzīt kā kandidātu profesoru Māri Kļaviņu. Sakiet lūdzu, vai būtu vēl kādas ieteikumi kandidāti? No zāles par sēdes vadītāju. Ja nē, tad es aicinātu atklāti balsojot ar jums piešķirtajiem mandātiem. Mēs balsosim par Māri Kļaviņu kā sēdes vadītāju, un es aicināšu no organizēšanas komisijas Andu, Ozolu un studentu pārstāvu Signi, tad nodrošināt balsu skaitīšanu, ja tāda būs nepieciešama, un Guntis Rozenbergs arī. Tad lūdzu, vai kurš balso par to, ka mēs aicinātu Māri Kļaviņu kļūt par Latvijas Universitātes Satversmes sapulces sēdes vadītāju. Paldies! Manuprāt, izskatās, ka tas ir vienbalsīgi. Vai ir kāds, kurš ir pret? Vai kāds, kurš atturās? Atturās tātad viena balss, divi, trīs pats Kļaviņa kults, trīs, četri, pieci. Šķiet tātad ar piecām balsīm atturoties, ja tātad paldies un par sēdes vadītāju tātad mums ir ievēlēts profesors Māris Kļaviņš. Sveicam! Tāpatās mums ir jāievēl Latvijas Universitātes Satversmes sapulces sēdes sekretārs. Un te es aicinātu kā kandidatūru izvirzīt Ilzi Upaceru skundzi, kura jau ir pazīstama šo pienākumu veikšanu. Vai būtu vēl kādi kandidatūras no zāles? Nav, paldies. Tad aicināšu arī tieši tāpat atklāti balsojot, tātad kurš atbalsta, ka Ilzi Upaceru skundze tiek aicināta būt par sēdes sekretāru. Tā. Izskatās arī vienbalsīgi, gandrīz. Paldies. Vai ir kāds, kurš ir pret?
Paldies, vai ir kāds, kurš atturas? Nav. Paldies, tātad arī Upucaras kundze ir ievēlēta par Latvijas Universitātes Satversmes sapulces sekretāri. Un tagad aicināšu Latvijas Universitātes Satversmes sapulces sēdes vadītāju profesoru Māru Kļaviņu turpināt. Tātad darbu, paldies! Paldies par izrādīto uzticību. Mēs turpinām Satversmes sapulces darbu un nākošais jautājums ir mūsu darba kārtības un reglamenta apstiprināšana. Tātad darba kārtība paredz kopā 12 jautājumus, no kuriem nozīmīgākie ir mandāta komisijas vēlēšana, balsu skaitīšanas, redakcijas komisijas vēlēšanas, Latvijas Universitātes rektora ziņojums, mandāta komisijas ziņojums un Satversmes sapulces priekšsēdētāja vietnieka un sekretārs vēlēšanas, kā arī rezultātu paziņošanu. Vai būtu kādi jautājumi par darba kārtību? Un šī sēdes darbs tiks veikts saskaņā ar reglamentu, kas paredz atklātu balsojumu par mandātu komisiju, par sarakstu, balsu skaitīšanas komisiju, redakcijas komisiju, atklātu vēlēšanu saskaņā ar apstiprināto kandidātu sarakstu, attiecīgi laiku Latvijas Universitātes rektori profesori Indriķi Muižnieku ziņojumam un slēgtu balsojumu par Latvijas Universitātes Satversmes sapulces priekšsēdētāju vietnieku un sekretāru. Vai būtu kādi jautājumi par sēdes reglamentu? Lūdzu apstiprināt Latvijas Universitātes Satversmes sapulces darbu kārtību un reglamentu. Paldies, vairākums, kas balso pret, kas atturas, nav. Un līdz ar to darba kārtības nākošais punkts – mandāta komisijas vēlēšanas. Lūdzu parādīt izvirzīto kandidātu sarakstu. Kandidāts ir izvirzījuši Latvijas Universitātes struktūra vienības. Un kandidāti pārstāv biznesa vadības un ekonomikas fakultāti, juridisko fakultāti un studējošo pārstāvus. Vai būtu kādu papildinājumu mandātu komisijai? Nav. Kas balso par mandātu komisijas sastāvu apstiprināšanu? Paldies, pārliecinošu vairākums, kas balso pret? Kas atturas? Nav. Un nākošais jautājums ir balsu skaitīšanas komisijas vēlēšanas. Arī šajā gadījumā balsu skaitīšanas komisijas sastāvu ir izvirzījuši. Ir izvirzījuši Latvijas Universitātes struktūra vienības, tās pārstāv gan fakultātes, vispārīgo personālu, koledžas, infrastruktūru un arī, protams, studējošie. Vai būtu kādi jautājumi, papildinājumi balsu skaitīšanas komisijas sastāvam? Kas balso par balsu skaitīšanas komisijas apstiprināšanu? Paldies, pārliecinošu vairākums, kas balso pret? Viens. Lūdzu, kas balso pret balsu skaitīšanas komisijas sastāvu? Nav. Viens balso pret. Kas atturas? Viens atturas. Paldies. Un nākošais jautājums. Lūdzu, balsu skaitīšanas komisija doties uz piekto auditoriju un mandātu komisiju pie sekretāra galda. Un nākošā komisija – redakcijas komisija. Redakcijas komisija ir izvirzīti 15 dalībnieki, kuri vidū ir gan institūti, gan fakultātes, gan studējošie, tajā skaitā arī Latvijas Universitātes rektors un prorektors, un arī vispārējā personāla pārstāvi. Vai būtu kādi jautājumi par redakcijas komisijas sastāvu, tās papildināšanu? Kas balso par redakcijas komisijas sastāvu apstiprināšanu? Paldies. Kas balso pret? Viens. Kas atturas? Lūdzu saskaitīt.
6. Paldies, ar balsu vairākumu redakcijas komisijas sastāvs ir apstiprināts. Un lūdzu redakcijas, paldies. Pašlaik darbi ir uzsākusi mandāta komisija, jo mandāta komisijai būtu jāziņo par Latvijas universitātes reģistrēto satversmes sapulces dalībnieku skaitu, bet mums acīm redzot mirklis būs jāpagaida. Līdz mandāta komisijas ziņojumam. Nē, mēs gaidām. Tā kā mandāta komisijas darbs acīm redzot ieilgst, lai saskaitītu visas pārstāvniecības grupas dalībniekus, tad dosim vārdu Latvijas universitātes rektoram ar ziņojumu par to, kas universitātē ir noticis kopš iepriekšējās satversmes sapulces. Lūdzu, vārds Latvijas universitātes rektoram Indriķim Užniekam. Labdien, godājumie kolēģi, jaunā satversmes sapulces sastāvu delegāti. Es ceru, ka mandāta komisija visi atzīst par tiesīgiem un, kā teikt, mani vārdi nebūs aizgājuši tukšumā pasaules telpā. Un es īsi varētu mēģināt jums painformēt, kas tad ir noticis kopš 2016. Gada aprīļa, kad bija iepriekšējā universitātes satversmes sapulce,
kādi procesi un rezultāti ir bijuši, jo, kā mums zināms, pēc Latvijas universitātes spēkā esošās satversmes, mūsu satversmes sapulcēm jānotiek neretāk kā reizi divos gados. Nu, un tad šo rītu faktiski apriet šie divi gadi kopš iepriekšējās satversmes sapulces. Tagad mums ir samērā jauna satversmes sapulces sastāvs. Es uzskatīju, ka varbūt ir liederīgi visiem arī klātesošiem atgādināt, cik daudzveidīgi un cik bagāti ir mūsu Latvijas universitāte. Protams, es netaisos visu šo nolasīt diezgan ierobežotā laika dēļ, bet tā kā šie sapulces materiāli būs pieejami arī universitātes portālā, tad tā ir tāda, varētu teikt, vizītkarte, kas parāda gan to, cik mums ir fakultātes, gan kāda zinātniskie institūti ir un cik cilvēki tur strādā. Mūsu 8 filiāles, mūsu 2 koledžas un 3 asociētie zinātniskie institūti. Tas ir Cietvielu fizikas institūts, matemātikas informātikas institūts un literatūras folkloras mākslas institūts. 2 saistītās augstskolas, tas ir tātad, kur mēs esam daļēji īpašnieki, Rīgas juridiskā augstskola un Rīgas ekonomikas augstskola. Mūsu bibliotekas, dārs un rododendru selekcijas, audzētava, astronomijas observatorija, muzejs, akadēmiskais apgāds, nu, visa tā daudzveidība, kas ļauj mums būt tiešām par lielāko pētniecības organizāciju Latvijā, kur ne tikai tiek piešķirts liels skaits augstas kvalitātes akadēmisko kvalifikāciju, bet kur arī rodas lielākā tiesa Latvijas zinātnisko publikāciju, intelektuālā īpašuma, un pats galvenais, ka tās ir pašas vērtīgākās publikācijas, jo mūsu universitātes visiem šobrīd mīļais Hirš indeks ir 2x lielāks par jebkuras citas pētniecības organizācijas indeks, kas pēc mums tur varētu sekot. Ko es gribētu īpaši uzsvērt, ka mūsu akadēmiskā personāla šajā aptuveni 1400 cilvēku saimes vidējais vecums pēdējo 2,5-3 gadu laikā ir samazinājies par 5 gadiem. Šobrīd universitātes vidējais akadēmiskais personāla vecums ir 49 gadi. Pirms 2015. Gadu vidū tas bija 54, mazliet vairāk gadi. Un jau trešdaļa mūsu kolēģi ir vecumā, kas, protams, jau ir pietiekami nopietnis, bet zinātniekiem liekas gan jauns, tātad zem 40, kas ir labi. Un tas arī liecina, ka mums ir notiek izmaiņas, un izmaiņas notiek tādā virzienā, kā mēs esam to arī postulējuši, ka mums jāiesaist vairāk jauno kolēģi mūsu darbā. Kas ir noticis pēc iepriekšējās satversmes sapulces sastāva ievēlēšanas, un tas izrādās jau bija 2013. Gada aprīlī, un šīs satversmes sapulces sastāvs zaudēja savas pilnvaras faktiski jau īsi pēc iepriekšējās satversmes sapulces, un tad gandrīz 2 gadus mēs esam dzīvojuši bez leģitīmas satversmes sapulces sastāv, bet, nu, kamēr nav sapulces pašas, nu, tikmēr arī viņas sastāvs nav, tā teikt, obligāti nepieciešams, un šajā brīdī, tātad pēc iepriekšējā sastāva izveidošanas mums ir 2 institūti, Cietvielu fizikas institūts un matemātikas informātikas institūts, ieguvuši universitātes atvasinātas personas, tātad jau juridiski nodalīts status, un līdz ar to viņu kolēģi vairs jaunajā satversmes sastāvā nevar piedalīties. Savukārt bioloģijas, fizikas, filozofijas un socioloģijas, materiāla mehānikas, latviešu valodas un Latvijas vēstures institūti ir kļuvuši par universitātes struktūru vienībām, kas gan attiecībā pret pašu satversmi būtiski nemaina viņu nu, šo te statusu, jo raugi tāpatās kā literatūras folkloras mākslas institūts un abas mūsu medicīnas koledžas, viņi ir universitātes veidotas iestādes un kā tādas viņas ir arī pārstāvētas mūsu satversmes sapulcē. Un tātad tās vēlēšanas, kuras notika šī aprīļa mēneša laikā,
kā jau kolēģi Baibrok norādīja, ir būtiski ieviesušas izmaiņas mūsu satversmes sapulces delegātu vidū, un te jūs redzat tās izmaiņas, tātad ir samazinājies mazliet fakultāšu pārstāvju skaits, un pie tam arī ļoti dažādās fakultātēs, dažādā apjomā, dažās fakultātēs, kā piemēram geogrāfijas un zemzinātņu fakultātē vai pedagoģijas, psiholoģijas, mākslas fakultātē, pat ir pieaudzis delegātu skaits, bet tiem šim humanitārajā fakultātē un arī biznesa vadības un ekonomikas fakultātē delegātu skaits ir ievērojami samazinājies, kas atspoguļo, nu, faktiski akadēmiskā personāla slodžu un skaita izmaiņas. Ļoti būtiski pieaudzis ir humanitāro un sociālo zinātņu institūtu pārstāvniecības apjoms, un mazliet pieaudzis arī koledžu pārstāvniecības apjoms mūsu universitātes satversmes sapulcē, tas ir tajā 200 akadēmiskā personāla pārstāvu vidū, un no iepriekšējās satversmes sapulces tātad ir tikai 84 delegāti, kas ir savu statusu šeit tādā saglabājuši, tātad pāri par 100 mums ir jaunu delegātu, un tas liecina, ka nu, būs arī varbūt jaunas un interesantas diskusijas. Kas runājam par vispārējo personāla pārstāvniecības atversmē, tad arī šeit mēs redzam izmaiņas, nu, man visvairāk pārsteidz, ka iepriekšējā satversmē izrādās ir bijuši 9 saimniecības departamentu pārstāvi, un šobrīd tikai viens palicis. Nu, tas nenozīmē, ka nav citu departamentu pārstāvi, ir citu departamentu pārstāvi skaits ievērojami pieaudzis. Pieaudzis arī institūtu pārstāvniecība, nu, faktiski samazinājusies universitātes vadības pārstāvu klātbūtni tieši satversmes sapulcē. Kas mūsu darbību ir regulējis, un satversmes viens no būtiskiem uzdevumiem ir salāgot mūsu darbību ar ārējo tiesību vidi, kurā mēs esam darboties spējīgi. Un šeit ir, nu, mūsu galvenie divi likumi ir augstskola likums, un šajos divos gados, padomā, tik ir 6 reizes viņš jau grozīts, šis augstskola likums, un tad mums ir diezgan grūti izsakot visam tam, kas katru tad otro mēnesi gandrīz nāk mums priekšā. Šeit ir bijuši tomēr tādi grozījumi, kas mums ir, manuprāt, ļoti būtiski, un tie ir, pirmkārt, par vienotā jurista profesionālās kvalifikācijas eksāmenu kārtību, kas jau tagad ir parādījies arī kā ministra kabineta noteikumu, un kas, man liekas, atļaus mūsu juridiskās fakultātes kolēģiem, nu, uzskatām nodemonstrēt mūsu juridiskās izglītības kvalitāti, salīdzinām arī ar citām Latvijas augstskolām. Ļoti būtisks bija arī lēmums par, nu, patās faktiski pirms pāris nedēļām pieņemtais par valsts augstskolu nekustamā īpašuma attīstības plāna sagatavošanu, un kas ir pamats pēc tam augstskolu tiesībām rīkoties ar šo nekustamo īpašumu savu attīstības plānu īstenošanas nolūkos, respektīvi mums būs tiesības, ja ministra kabinets apstiprina mūsu nekustamo īpašumu attīstības plānu, patstāvīgi domāt un pārdot vai izīrēt tās nekustamā īpašuma vienības, kuras mums vairs nebūs vajadzīgas sakarā ar jaunā akadēmiskā toņkalna centra attīstību. Un, nu, šeit visu šajā te augstskola likuma kontekstā arī, man liekas, jāatzīst un jāicina būs satversmes sapulce ne šajā, bet nākamajā sēdē tomēr spriest par 13. Gada aprīlī pieņemto grozījumu priekšlikumu atsaukšanu, jo kopš 13. Gada maija, kad tie ir nosūtīti uz izglītības zinātnes ministriju, viņi ir neatgrieziniski, man liekas, jau tagad iestrēguši dažādās birokrātiskās pārunās, pārpratumos un saskaņošanās, kuras, nu, ņemot vērā to, kā ir mainījies kaut vai tāpat augstskola likuma veidotā vide, tas liecina, ka mums, nu, droši vien daudz šīs idejas,
kas bija arī veidots atbilstoši tā laika likuma situācijai, vairs varētu nebūt aktuāls. Otrs likums, ar ko mēs ikdienā visbiežāk saskaramies, tas ir zinātniskās darbības likums, tas ir divu gadu laikā mainīts 4 reizes. Atšķirībā no augstskolu likuma tur toties ir parādījušies krietni vairāk dažādi pakārtotie ministra kabineta noteikumi, no kuriem, nu, manuprāt, nozīmīgākie un varbūt nesevišķi veiksmīgākie ir noteikumi par LZP ekspertu kvalifikācijas kritērijiem, kas, nu, ļoti tā šauri interpretē zinātniskā kvalitātes un zinātniskā pienesuma indikators un būtiski rada problēmas tām zinātņu nozarēm, kas vairāk orientējas uz lielākiem, bet retāk publicējamiem darbiem kā monogrāfijām atšķirībā tur no konferenču ziņojumiem vai īsākiem zinātniskiem rakstiem. Tāpat mūs viss šobrīd skar jau un darbojas Nacionālā zinātniskās darbības informācijas sistēma, un kas arī būtiski, ka zinātniskās darbības likums vienā no saviem grozījumiem paredz, ka nākamā zinātnisko institūciju darbības starptautiskā novērtējuma organizēšana būs tikai 2019. Gadā, un šī gada novembrī tad ir parādījušies jau tātad noteikuma projekts, ka novembrī būs arī zināms pēc kādām veidlapām, pēc kādām formām šie te mūsu dati būs jāiesniedz. Tas pats attiecas uz augstskolu likumu, tur gan vēl šie grozījumi nav pieņemti, bet mūsu akreditācijas process, kā mums zināms, visiem ir tagad laikā nobīdīts. Tas, kas bija paredzams kā tāds ļauns murks 2017. Gadā, kad visas programmas vienlaikus vajadzēs atkal no jauna akreditēt, acīm redzot, nenotiek. Tad šogad ir jāiesniedz tikai tiesību zinātņu un psiholoģijas studiju programmām, savu pieteikumu akreditācijām un pārējām programmām. Tas process turpināsies līdz ar studiju saturu maiņu vēl 4-5 gadu garumā. Kopš iepriekšējās satversmes sasaukšanas ir notikušas 18 senāta sēdes, vairāk 10, protams, dekāna padomes sēdes, vadības sēdes, stratēģijas padomes sēdes, tā kā esam nopietni, kā saka, sēdējuši un sprieduši, un te es esmu mēģinājis uzskaitīt tās būtiskākās normas, ko mūsu senāts ir pieņēmis, sākot ar nolikumu par akadēmiskā darba samaksu un par budžetu veidošanas principiem, kā arī, protams, ar visiem tiem dokumentiem, kas bija saistīts ar, protams, Rīgas pedagoģijas izglītības vadības akadēmijas pievienošanu Latvijas universitātei, kas noteikti bija mūsu iepriekšējā gada viens no akadēmiskās dzīves izaicinājumiem un lielajiem notikumiem. Būtiski ir mainījusies arī universitātes administrācija, izveidojot vienotu, tātad vienotā pāraudzībā esošu šajā brīdī tādu universitātes struktūru, kas, protams, kuras ilgtermiņa mērķis ir kļūt par tiešām reālu atbalstu mūsu akadēmiskajai darbībai, nevis kontrolieli vai uzraugu, bet tiešām palīgu mūsu akadēmisko ideju izveidē. Līdz ar Rīgas pedagoģijas izglītības vadības akadēmijas pievienošanu, bet ne tikai pateicoties tam, man liekas, pagājušā gadā mēs esam guvuši ievērojamu panākumu mūsu studentu skaita pieaugumā, jo, protams, ar pīvispār pa 2000 studentiem bija būtisks universitātes studentu skaita kopējo rādītāju palielinošu faktors, bet paralēli tam nedaudz, bet tomēr pieauga arī pašas universitātes studiju programmu atraktivitāte. Un tas bija it īpaši svarīgi, tāpēc, ka pagājušais gads bija tas bedres dziļākais gads,
kurā vidusskolu reflektantu skaits bija pats mazākais. Un tātad es ļoti gribētu cerēt, ka ar šo mēs esam tātad pārvarējuši ilgstoši vērojamo studentu skaita samazināšanās tendenci un turpmāk tātad šī līkne ies uz augšu ne tikai pamatstudijās, bet pakāpeniski, un tas ir īpaši priekš universitātes būtiski, jo mēs gribam uzsvērt tieši šo augstākā līmeņa studiju kvalitāti arī augstākā līmeņa studijās. Nedaudz, bet arī tomēr pakāpeniski un ar tendenci, tādu stabilu augstums tendenci, palielinās arī valsts budžeta finansējums. To mēs varam aplūkot kaut vai skatoties uz to studiju vietas bāzes izmaksu pieaugumu un neraugoties uz to, ka 2015. Gadā notika tāds ļoti straujš šo te formāli piešķirto, bet būtībā nefinansēto valsts budžeta vietas skaita samazinājums no 5300 uz 4600 Latvijas universitātē. Tad pēc tam mēs redzam, ka ir tāda neliela tendence šim te budžeta studiju vietu skaitam pieaugt, mainoties, protams, tam valsts pasūtījumam pa dažādām studiju programmu grupām. Bet tomēr nu šajā gadījumā vismaz mēs varam, un tas mums arī budžeta principos pēc tam ir atspoguļots pietiekami korekti un katram studiju programmas direktoram, katram fakultātes dekānam saprotamā veidā parādīt, kā veidojas un kāds ir reāli katrs šīs studiju vietas finansējums. Ir parādījies arī snieguma finansējums kopš 2016. Gada, kā viens no universitātes finansējuma komponentiem, kas pakāpeniski pieauga un dod mums jaunas iespējas iesaistīt gan jauno zinātniekus, gan veidot sadarbību ar uzņēmumiem, gan pieaudzis arī zinātnes bāzes finansējums, kas, protams, ir labi, bet šajā gadā tas nerisina daudz nopietnas problēmas, kas mums ir konkrēti ar to, ka šobrīd kopš, nu, faktiski janvāra ļoti daudzās jomās, kur bija nopietnas finansējums no valsts pētījuma programmām vai no Latvijas zinātnes padomes fundamentālo lietišo pētījumu grantiem, ir iestājies šis te sausuma periods, un šo bāzes finansējumu mēs varam izmantot tikai kā tādu pārejas posma ielāpu, lai nezaudētu tos jaunos cilvēkus, kurus mums, kā es jau iepriekš minēju, ir izdevies piesaistīt darbā līdz šim. Un te, protams, ir jāņem vērā, ka mums ir arī citi finansējumi avoti zinātnē, un kas ir nu, šajos te gados būtiski auguši, bet nu, ir nepieciešama šī zinātniskā finansējuma, zinātnes finansējuma stabilitāte, lai varētu mēs savus mērķus tiešām ar pārliecību sasniegt un piesaistīt gan mūsu absolventus, gan arī citu augstskolu absolventus mūsu universitātes darbā. Mēs esam bijuši pietiekami aktīvi, bet varbūt nesevišķi vēl pagaidām sekmīgi ietver programmas projektu iesniegšanā un tātad arī pozitīvu vērtējumu saņemšanā. Un tātad 7. Ietvaru programma ir beigusies, apvērsums 2020 ir aptuveni pusē. Nu, un es ļoti gribētu cerēt, ka arī tātad īstenoto projektu skaits šeit turpinās augt, atbilstoši tam, kāds ir virs liekšņa vērtēto projektu skaits. Tas, protams, ir saistīts ar zinātnisko publikāciju kvalitāti. Publikācijas skaits Latvijas universitātē aug un aug tieši visvairāk tieši zinātnisko rakstu publikāciju apjoms, kamēr citas augstskolas Latvijā pamatā cenšas uz konferenču tēzēm un uz vietējiem zinātniskiem izdevumiem likt uzsvaru. Es gribētu uzsvērt, ka mums ir nepieciešama kvalitāte. Un šo kvalitāti mēs varam un mēģinam atbalstīt ar to pašu universitātes bonus programmu, kur
Mēs par 2016. Gadu publikācijām 32 autoriem dabas zinātnēs un 6 autoriem humanitārās sociālās zinātnēs piešķīram šo te universitātes bonusu. Savas par augstākās raudzes publikācijām žurnālos, kuriem ir visaugstākie citējamības indeksi, un šo virzienu mēs gribam turpināt, jo, ja mēs gribam būt redzami startautiskos reitingos, tad nevis tas skaits ir izšķiroši svarīgs, bet izšķiroši svarīgi ir šo publikāciju citējamība, līdz ar to arī žurnālu kvalitāte un mūsu spēja sadarboties ar ārzemju kolēģiem. Iekšpusē Latvijā sadarbības veicināšanai ar uzņēmējiem mums ir efektīvās sadarbības projekti, kur mērķis ir tieši piesaistīt universitātes zinātniekus praktiski nozīmīgu tēmu risināšanā. Tā ir jauna iniciatīva un varētu teikt inovatīva iniciatīva Latvijas mērogā. Un mēs esam pirmie, kas šādas projekts ir ieviesuši un pakāpeniski šeit piesaistīto līdzekļu un apjoms un arī šis spektrs no mūsu sadarbības partneru puses turpina pieaugt un tas ir arī process, kur es noteikti vēlētos turpināt mūsu tālākajos attīstības posmos. Ļoti būtiski, varētu teikt pat pārāk būtiski mūsu darbību ietekmē un Eiropas Savienības struktūra fondi. Tie ir gan lietišķo pētījumu projekti, gan pēcdoktorantūras pētījumu projekti, kur jau ir uzsākti un kur mēs esam kopumā piesaistījuši ap 17 miljoniem eiro kopsumā un kuriem būs arī otrās kārtas uzsaukuma, kurus es gribētu atgādināt, nepalaist garām šeit. Tie ir arī caur ekonomikas ministriju administrējamie pētniecības rezultātu komercializācijas projekti, kur arī mēs esam bijuši gan sekmīgi, kur mums ir 7 projekti šajā brīdī attīstības stadijā, un kur es ceru, mēs ne tikai mūsu mazos un vidējos uzņēmumus, bet arī tādas pasaules uzņēmumus kā Microsoft vai Roche varēsim piesaistīt kopēju problēma risināšanā, kur mums noteikti nozīmīgs būs arī pagājušā gada septembrī izveidotais Latvijas universitātes un Microsoft inovāciju centrs, kas, protams, arī ir uzdevums, kas iet ārpus vienkārši universitātes tiešiem ikdienas mērķiem, bet kas ir ļoti nozīmīgs mūsu strateģisko mērķu sasniegšanā. Runājam par citiem Eiropas struktūra fondu projektiem. Atkal es negribu šeit viņus visus saukt un uzskaitīt. Vienkārši kā tāds uzziņas materiāls, kas mums ir pieejams, kādās jomās, kādi ir šie finansējuma apjomi. Protams, lielākais no šiem struktūra fondu projektiem ir projekts, kas ir zinātņu un studiju infrastruktūras attīstībai, tā ir zinātņu māja, kuru mēs pabeigsim šogad un kur jau ziemas brīvdienās, es domāju, pārvāksies fizikas matemātikas fakultāte un medicīnas fakultāte un pēc tam 19. Gada garumā pakāpeniski tā, lai nekavētu projektu izpildi arī tātad mūsu institūti, kuri tur savu jauno mājvietu radīs. 17. Maijā mums ir paredzēti tā kā spāru svētki un universitātes arī kolēģi iespēja sanākt kopā, apspriest šīs te mājas un mūsu tālākās infrastruktūras attīstības plānus Tornikalna akadēmiskajā centrā. Un es skaidrs, ka šajā gadījumā ar Eiropas struktūra fondiem vien nepietiek, jo diemžēl šie struktūra fondi ir diezgan tā šauri mērķēti uz dabas zinātnēm un uz medicīnu un uz tā saucamajām STEM studiju programmām, Science, Technology, Engineering and Mathematics.
Ja mēs gribam attīstīt universitāti, kā tas ir mūsu arī misijā harmoniski paredzēts, tad arī humanitāro un sociālo zinātņu jomu, tad mums ir jāpiesaist papildus līdzekļi, un to mums dot Eiropas strateģisko investīciju fonds, ar kuru mēs esam ar Senātu atbalstu noslēguši līgumu par ap 41,5 miljonu eiro investīciju arī šo te dabas, tātad humanitāro un sociālo zinātņu infrastruktūras attīstībai, jeb rakstu mājai, kuru mēs varam cerēt jau uzsākt, veidojamies tātad jau nākamajā gadā. Un tad šajā te pirmajā kārtā un otrajā kārtā šeit būs universitātes pamatfunkcijas, koncentrējušās Toņkalna akadēmiskā centra rajonā. Un šobrīd mums Eiropas Investīcija banka piedāvā izpētīt mūsu iespējas piesaistīt privāto finansējumu trešās kārtas projektiem. Tas ir gan sociālās infrastruktūras, gan tehnoloģiju pārneses centram, gan sporta centram, gan nu, iespējams universitātes un Rīgas domas kopējā medicīnas centram Toņkalna šajā reģionā. Un te mums ir ļoti svarīgi, ka mēs varam sadarboties gan ar Rīgas domu, gan ar Rail Baltica, gan ar satiksmes ministriju mūsu kopīgo plānu saskaņošanai. Un tas, kas notiks jau tuvākajās laikā, tātad no dzelzceļa šī te tuneļa paplašināšana no Rīgas domas tiltiņš uz Mūksalas ielu pārki Ivelēna grāvim, no Rīgas domas arī vienības gatavas posma sakārtošana mūsu tiešā teritorijas tūmā. Tas viss, protams, ir saistīts ar nekustamā īpašuma attīstību, un šeit ne tikai akadēmiskais centrs Toņkalnā, bet arī Raini Būvārs 19 mūsu muzeja krājumi, mūsu optimālais infrastruktūras izmantojums ir svarīgs, un mēs varam šeit darīt arī paši jau pietiekam daudz, un šajās divos gados mēs esam arī šo to panākuši. Mēs esam faktiski atbrīvojuši baznīcas ielas 5 māju, pārvācot visas administrācijas departamentus uz Raini Būvāru, infrastruktūras departaments ir Toņkalnā. Akadēmiskais apgādes pārvācies ir uz Aspāzijas Būvāru un tur sekmīgi strādā. Un šajā gadā līdz rudenim acīm redzot tiks arī atbrīvots pedagoģijas psiholoģijas mākslas fakultātes ēks Jūrmalas gatvē un šī ēka tiks arī izīrēta un tur jau nomnieki piesakās. Salīdzinot ar 15. Gadu, it kā mēs esam par nelielu summu, par kādiem 30 eiro centiem kvadrātmetrā mēnesī samazinājuši infrastruktūras apsaimniekošanas izmaksas, bet tas dod 700 tūkstoši eiro ekonomiju gadā. Tāpat tās mēs esam pieaudzējuši ieņēmumus no faktiski mūsu nomniekiem, kuriem mēs telpas izīrējam. Tas ir devis mums iespēju palielināt un pirmo reizi faktiski visiem universitātes darbiniekiem nodrošināt veselības apdrošināšanās izmaksas. Mēs neraugoties uz to, ka pieaug resursu un nodokļu apjoms, neesam palielinājuši fakultāšu infrastruktūras izmaksas. Mēs varam jau pilnīgi nosegt zinātnes telpu izmaksas no bāzes finansējuma, bet tās vēl vienalga ir pārāk augsts, un tāpēc Toņkalna attīstība mums ir ārkārtīgi svarīga, lai šo te izmaksu pozīciju krietni samazinātu, un mums ir arī izdevies izveidot studiju programmu kvalitātes attīstības fondu, tiesa vēl maziņu, bet tas ir svarīgs uzdevums, ja mēs šīs savas izmaksas gribam optimizēt. Un tās bažas par to, ka jaunā infrastruktūra būs nesamērīgi dārga, kā tas bieži gadās, es mēģinātu arī novērst ar šo te informāciju par to Toņkalna dabas mājas infrastruktūras izmaksām, kur jau ir mums divus gadus apritē un par kur mēs tad arī droši varam teikt, ka neraugoties uz to, ka tur ir liela teritorija, kas arī tiek pārēķināta uz to pašu kvadrātmetru, kas ir dabas mājā, un neraugoties, ka tur ir daudz tehnoloģijas un augsts elektroenerģijas patēriņš, tad dabas māja ir krietni lētāk nekā Raini Būvārs 19 apsaimniekošanā, un tas ir nu, arī motivējošs stāsts, kāpēc mums ir vajadzīgs pārējās Toņkalna attīstības
idejas, kāpēc mēs pārvācieties uz Tornkalnu, ne tikai būsim laimīgi kopā, bet arī ietaupīsim uz kādu naudiņu no tā visu. Ir bijuši daudz pozitīvu un jauku mirkļu, bet es jau sāku pārsniegt savu atvēlēto laiku limitu, tāpēc teikšu, ka pretēji varbūt sākotnēji domātajam mums ir ļoti interesants darbs izvērsies ar filiālēm un ar viņiem saistītām novadi, ar viņiem saistītajiem novadiem. Ļoti nozīmīgs studiju kvalitātes izaugsmē, man liekas, bija Universitāšu asociācijas veidotā konference, kur tieši mūsu studenti bija tas organizatorais dzinējspēks par studiju kvalitātes vērtēšanu. No zinātnes projektiem jāatzīmē Cietuvielu fizikas institūta panākumi šajā te teaminga projektā, piesaistot 30 miljonu eiro apjomu šo te Kamart 2 projektu, kas ir vienīgais tāda tipa projekts Baltijas valstīs un arī Polijā. 76. Startautiskā zinātniskā konferences universitātē, man liekas, kļuva par ievērojumu notikumu, jo paralēli ar to notika tiešām daudzas sesijas un sēdes ar plašu ārzemju kolēģu piedalīšanos. Tajā skaitā arī tās plenārsēdes, kas bija veltītas jaunu Horizon 2020 projektu atklāšanai, kur mūsu atomfizikas spektroskopijas un ķīmiskās fizikas institūti ir koordinētāji lomās. Ir bijuši panākumu kultūrā sportā, un pirmo reizi pagājušajā gadā notika universitātes absolventu diena. Šogad tā arī būs 18. maijā botāniskajā dārzā visi laipni lūgti. Tur jau, es domāju, notiks arī absolventu takas pirmās kārtas atklāšana, un jūs jau visi arī zināt, ka ejot prom no satversmes sapulces, tepat tās lejā pie izejas var noziedot kādu nieku absolventu takai, lai viņiem tie 15 tūkstoši tur būtu arī beigās visi savākti. Un, protams, ka mums būs daudz, kas kopīgi jāstrādā un kopīgi jāpadara, sākot gan ar studiju programmu, akreditāciju, gan risinot jautājumus, kā novērst tos draudus, ko mums rada finansējuma plūsums, pārāvumu un jaunais izaicinājums universitātei būt par šo virzošo spēku jaunas skolotāju izglītības standartu un skolu programmas satura izstrādē. Un tas mums ir jāveic gan savā starpā, gan arī strādājot ar ārējām institūcijām, veidojot jaunas likumus, gan sākot ar cilvēku genomu izpēti, gan beidzot ar studiju programmu akreditācijas noteikumiem. Bet es domāju, ka tas ir viss mums kopīgiem spēkiem izdarams, jo, manuprāt, ļoti tādus pozitīvus rezultātus deva arī šī gada sākumā notikusi universitātes darbinieku aptauja par to, kādi ir universitātes mērķi un brīnišķīgi, ka tie mērķi, ko mūsu kolēģi uzskata par galvenajiem Latvijas universitātei, ir arī tie, kurus mēs esam savās stratēģijās un savos pamat dokumentos ierakstījuši, kvalitatīva izglītība, zinātnes attīstība, starptautiska konkurētspēja. Un kolēģi saka, jā, mēs zinām, ka šie mērķi ir un jādomā arī spējam tajos piedalīties to īstenošanā sasniegt. Līdz ar to ceļā uz mūsu valsts simtgadi Latvijas universitāte būs vienota un stipra savā daudzpusībā. Vīlēt, ka redzētu laureātu Universitātes Latvijas institūta. Paldies! Atgriežamies pie Latvijas Universitātes satversmes sapulces aktuāliem jautājumiem un vārds mandāta komisijai docents Jānis Pleps. Paldies, sēdes vadītāja kungs, ļoti cienījumā satversmes sapulce. Mandāta komisija
pieņēma lēmumu attiecībā uz mandātu komisijas priekšsēdētāja ievēlēšanu, un mandātu komisijas sastāvā Jānis Pleps, Ivita Faituša, Renārds Ozoliņš ievēlēja Jāni Plepu par mandātu komisijas priekšsēdētāju, un tāpat mandātu komisija izskatīja reģistrēšanās rezultātus, un varam ziņot Satversmes sapulcē, ka kopumā Satversmes sapulces sastāvā, kā jums visiem labi zināms, ir 300 dalībnieki, ir reģistrējušies šodien 151 dalībnieks no akadēmiskā personāla, 23 dalībnieki no vispārējā personāla, 65 dalībnieki no studējošo personāla. Līdz ar to kopumā šodien ir reģistrējušies 239 dalībnieki. Tas nozīmē, ka ir ieradušies vairāk nekā puse no kopējo dalībnieku skaita, un līdz ar to Satversmes sapulce ir tiesīga pieņemt lēmumus. Paldies! Ir kandidāti izvirzīšana Latvijas Universitātes Satversmes sapulces priekšsēdētāja, priekšsēdētāja vietnieku un sekretāra amatiem. Lūdzu uzsākt kandidātu izvirzīšanu. Signe Skutele, lūdzu. Lūdzu, priekšsēdētāja vietnieku kandidāti varbūt piecelties, iepazīstināt ar sevi. Paldies. Diemžēl zinām problēma ir tāda, ka saskaņā ar Latvijas Universitātes Satversmes sapulces nolikumu 15. Punktu ir zinām ierobežojumi izvirzīt Satversmes sapulces priekšsēdētāju vietnieku. Bet no otras puses mums ir ļoti svarīgi atcerēties to, kāda ir universitātes misija, kāds ir universitātes uzdevums. Un studenti mūsdienās nav vairs tikai klausītāji, bet studenti ir galvenais spēks, kas veido gan universitātes studiju procesu, kas vērtē to, kāds ir studiju procesa tā kvalitāte, un līdz ar to studentu konsekventi iesaiste visos universitātes vadības pārvaldības līmeņos ir ārkārtīgi būtiska. Šo jautājumu, respektīvi tātad šo jautājumu būtu iespējams izvirzīt šodien sēdes laikā, veicot grozījumus Latvijas Universitātes Satversmes sapulces nolikumā. Ar jau sagatavotiem priekšlikumiem lūdzu iepazīstināt Latvijas Universitātes Senāta Satversmes komisijas priekšsēdētāju, docentu Edvīnu Danos, kas vienlaiks ir arī Satversmes sapulces organizācijas komisijas priekšsēdētāju vietnieks. Lūdzu. Labdien, godājamie Satversmes sapulces dalībnieki! Šobrīd Latvijas Universitātes Satversmes sapulces nolikums liedz iespēju izvirzīt atsevišķi kandidātus Satversmes sapulces priekšsēdētāju vietnieku amatam, un pēc šīs senās, jau varētu teikt, novecojušās redakcijas iznāk, ka par Satversmes sapulces priekšsēdētāju vietnieku, ja ir izvirzīt vairāk kandidātu priekšsēdētājiem, kļūst tas, kurš patiesībā ir saņēmis no Satversmes sapulces maz balsu vai pat balsu vairākums ir pret šo kandidātu. Lai paredzētu iespēju izvirzīt atsevišķus kandidātus gan Satversmes sapulces priekšsēdētāju amatam, gan Satversmes sapulces priekšsēdētāju vietnieku amatam, ir
sagatavot priekšlikumi veikt nu, ļoti niecīgus grozījumus Latvijas Universitātes satversmes sapulces nolikuma 15. Punktā, svītrojot no tā divus teikumus, tas nozīmē, ka tā kā šobrīd jūs iepriekš redzējāt šos divus kandidātus, kur ir izvirzīti atsevišķi priekšsēdētāja amatam un priekšsēdētāja vietnieka amatam, tad arī satversmes sapulce balso vienlaicīgi par šiem abiem kandidātiem, bet uz atsevišķiem amatiem ir mums priekšsēdētāja amats un ir priekšsēdētāja vietnieka amats, un saskaņā ar satversmes sapulces nolikumu 11. Punktu attiecīgajā amatā tiek ievēlēts tas, kurš ir ieguvis balsu vairākumu attiecīgajam amatam. Tā ir šī priekšlikuma būtība. Paldies. Paldies. Vai būtu kādi jautājumi par piedāvāto redakciju? Lūdzu, Donāts Arts, lūdzu. Ir tikai viens kandidāts, kas neaizvēl to par pēdējiem divus vietniekus ievēlēt, lai pēc tam var izvēlēties vienu no diviem vietniekiem par nu, tādai situācijai tikai. Jā. Vēl Ēgļa kungs grib teikt. Andrejs Ērglis. Milzīga skraidīšana, bet man arī tāds, es, protams, saku, ka tik priecājos par to superdemokrātiju un visām tām lietām, kas notiek. Un tas droši vien ir ārkārtīgi svarīgi. Man tiešām nav nekas pret jaunām sievietēm, kas pretīgi absolūti. Bet man ir līdzīgs jautājums arī par studentiem kā tādiem, jo mēs to visu darām, bet tiešām tad ir jābūt sapratnē, jo tomēr arī nu, dažādi iemesli dēļ, un arī mēs zinām, ka mums ir vajadzīgi arī Latvijā nākotnes studenti un viss tā tālāk. Un kas tad notiek ar tiem cilvēkiem, jo tiešām par aizvietošanu? Tas nav tikai par, nu es tā pieņemu, ka vairāk ir vadītāji, nu tad tiešām jābūt kaut kam tādam, bet arī studentiem, kā tas notiek, vai ir kāds, kas viņu pēc tam aizvieto, vai tā ir tie vairāki, vai kā tas īsti ir. Jo tomēr satversmes sapulce ir, nu tas ir universitātes pamats. Vēlreiz, satversmes sapulce ir universitātes samats, pamats, kas vienīgā var izmainīt milzīgi lielas lietas. Tādēļ es vienkārši domāju, ka šie jautājumi varbūt ir vērts apspriest, vai tiešām, kā es mums teicu, arī par gan tikai vadītāji, bet es to pašu arī gribētu jautāt par vietniekiem. Paldies, bet kandidātu izvirzīšana ir tikai pašā sākumā, un, protams, sēdz gaitā, jebkuram no satversmes sapulces dalībniekiem ir tiesības izvirzīt citus cienīgus kandidātus. Gan uz priekšsēdētāju amatu, gan priekšsēdētāju vietnieku amatu, bet pašlaik mēs apspriežam jautājumu par grozījumiem Latvijas Universitātes satversmes sapulces nolikuma 15. Punktā un tātad par jūsu atbalstu piedāvātiem grozījumiem. Ērgļa kungs, tad es vēl gribu to paturpināt. Jā, lūdzu. Es laikam nemāku izskaidrot to, es mēģināšu šovien. Tas, ko es vēlējos teikt, ir tā, ka kas notiek, ja šis nav svarīgi. Es neesmu absolūti pret to, ka studenti būtu, bet es nerunāju par to, vai tas ir kāds cits students vai kā, bet vispār par to, kas ir tad, ja notiek un šis vietnieks un arī satversmes sapulces vadītājs vienkārši vairs nepiedalās universitātes dzīvē. Tas ir vienīgais, ko es gribēju pajautāt. Tādā gadījumā satversmes sapulcē pirms sēdes, tāpat kā šodien, notiks kandidātu izvirzīšana un balsošana par priekšsēdētāju attiecīgi, ja priekšsēdētāju vietnieku aizvietošanu. Jautājums vēlreiz Senāta satversmes komisijas priekšsēdētājam, satversmes sapulces organizācijas komisijas priekšsēdētājai vai Brokai, vai būtu nepieciešams šo jautājumu izskatīt redakcijas komisijā, jeb mēs varam balsot par šo jautājumu. Lūdzu apdomāt jūs atbild uz jautājumu, bet ir jautājums no Marģera Poča. Lūdzu. Bet, ja Kļaviņa kungs atrod labāk apmaksāt vai prestižāk darbu, tad satvērs sapulcotīs students, tās un
šāda iespēja var pastāvēt. Arī Latvijas universitātes senāta sēdes ir vadījis students. Ja satversmes sapulces priekšsādātājs, nu, sēdē nepiedalīsies, nu, kaut kādu, teiksim, aizvietojumu iemeslu pēc. Tajā pat laikā atcerēsimies to, ka satversmes sapulces notiek reizi vismaz divos gados, bet šis nākošais būtiskais jautājums ir, rektori savā runā iezīmē daudz jautājumus, kas mums ir jārisina. Jautājumus, kas ir aktuāli, mainot Latvijas universitātes satversmes nostādnes, šos nolikumus un arī cits aspekts, kas nosaka Latvijas universitātes pamatu funkcionēšanu. Šādu iespēju izslēgt nevar, bet es ceru, ka par satversmes sapulces priekšsādātāju tiks ievēlēts personas, kas spēs atvēlētajā laikā pildīt tām deleģētās funkcijas. Tā, un tad vārds Baiva Broka, jeb Edvīns Danovskis. Godātai kolēģi, šis patiešām ir redakcionāli nekaitīgs grozījums, kas ievērš zināmu skaidrību par to, ka uz abiem šiem ārkārtīgi nozīmīgajiem amatiem tiek izvirzīti atsevišķi kandidāti. Ja iestājās situācija A, ka Kļaviņa kungs vai kāds cits, kas varētu būt ievēlēts par Latvijas universitātes satversmes sapulces priekšsēdētāju kaut kādu iemeslu dēļ, pārdomā veltīt savu dzīvi un darbu universitātei, tad paliek brīvs postenis, kas saucās Latvijas universitātes satversmes sapulces priekšsēdētāja amats. Un pie nepieciešamības sasaucot jaunu satversmes sapulces sanāksmi, darba kārtībā kā pirmais punkts būs ievēlēt satversmes sapulces priekšsēdētāju, kuram atkal tiks izdedzīts kandidāts. Bet studente, kura būtu ievēlēta par satversmes sapulces priekšsēdētāju vietniece, viņa savu amatu saglabā. Un tāpat situācija būtu otrādi. Ja studente atstātu šo amatu, tad arī nākamā sēde sāktos ar šādu pašu darba kārtību, kad mēs ievēlētu amatā priekšsēdētāju vietnieku. Līdz ar to es domāju, ka tas ir tāda zināma kārtība, kāda pastāv, un jau uz to brīdi ir kāda nepieciešama vadīt sēdi, tad tieši tā arī sacis senātā mums ir bijuši gadījumi, kad atsevišķas darba kārtības jautājums arī studenti, kas ir vietnieki senāta priekšsēdētājiem, to ir darījuši. Tātad šis ir, manuprāt, tiešām netik ārkārtīgi būtisks, bet tomēr reaģējot uz šodienas iniciatīvām, pietiekami svarīgs tomēr grozījums, lai mēs varētu ievēlēt šodien šos divus amatus. Vēl kādi jautājumi? Tātad jūs uzmanībai ir piedāvāti grozījumi Latvijas universitātes satversmes sapulces nolikuma 15. Punktā, kas balso par šiem grozījumiem. Lūdzu. Lūdzu balsu skaitītājus, uzsāk balsu skaitīšanu. Ir acīm redzams balsu vairākums, un līdz ar to es lūkšu balsot tiem, kas balso pret šiem grozījumiem, kas balso pret. Pret balso 6, kas atturas? Astoņi atturas. Saskaņā ar Latvijas universitātes satversmes sapulces nolikumu grozījumus satversmes sapulces nolikumā var veikt ar 2/3 balsu vairākumu, un līdz ar to jums piedāvātie grozījumi ir uzskatām par apstiprinātiem. Lūdzu turpināt satversmes sapulces vadītāja un vietnieka kandidāta izvirzīšanu. Jums var mikrofonu, jā?
Juridiskā fakultāte, Anita Brakša, lūdzu. Es satversmes sapulces priekšsēdētāja vietnieku amatam izvirzu Edvīnu Danovski. Paldies. Nu, Edvīns Danovskis, lūdzu. Es sirsnīgi pateicos par nomināciju, bet es esmu no tiem cilvēkiem, kuriem patīk tikai viens kandidāts uz katru amatu. Un es teikšu atklāti, žēl būtu bijis gods sacensties. Lūdzu, citi priekšlikumi. Paldies, ja citu priekšlikumu nav, lūdzu balsot par izvirzīto kandidātu iekļaušanu balsu skaitīšanas biļetenā. Paldies, kas balso pret? Kas atturas? Nav. Un līdz ar to dodu vārdu balsu skaitīšanas komisijai. Es atvainojos. Un nākošais jautājums mums ir par kandidātu izvirzīšanu Latvijas universitātes satversmes sapulces sekretārei. Sekretāra amatam. Vārds profesoram Indriķim Užniekam. Sekretāre, es lūgtu piekrist virzīt savu kandidatūru Ilzi Upacer, ka šo amatu jau ir ilgstoši pildījusi un ļoti sekmīgi. Paldies. Paldies. Vai būtu citi kandidāti satversmes sapulces sekretāra amatam? Nav. Kas balso par Ilzi Upaceres iekļaušanu balsu skaitīšanas biļetenā? Paldies. Vairākums. Kas balso pret? Kas atturas? Nav. Un nākošais jautājums mums ir vārds tiek dots balsu skaitīšanas komisijai par priekšsēdētāju vēlēšanu protokolu. Labdien! Balsu skaitīšanas komisijas sastāvam tika nominēti 14 kandidāti, 12 no tiem ir ieradušies sēdē. Un tātad balsojot, jā, faktiski par balsu skaitīšanas komisijas priekšsēdētāju kandidātu tika izvirzīts Ģirts Stinkos, un par komisijas sekretāru kandidātu tika izvirzīta Anita Brakša. Balsojam rezultāti par Ģirts Stinkuli 11 par, 1 pret, par Anita Brakša 12 par, neviens pret. Tātad par balsu skaitīšanas komisijas priekšsēdētāju tiek nominēts Ģirts Stinkuls, un par sekretāru tiek nominēta Anita Brakša. Lūdzu turpināt balsu skaitīšanas komisijas priekšsēdētāju iepazīstināt ar balsošanas kārtību. Godātie kolēģi, tātad balsošana notiks tādā veidā, ka būs seši galdiņi. Četri no šiem galdiņiem tātad akadēmiskam personālam, viens studentiem, viens vispārējam personālam. Tātad laipni aicināt, saņemt biļetenus un balsot. Un atradīsies divas urnas šajā zālē, arī tātad varēsiet veikt savu balsojumu. Balsojumam. Jā, parādīšu biļeteni tātad uz ekrāna. Tā, līd. Jā, tātad balsojums notiek šādā te veidā. Ja jūs atbalstat kandidātu vai tātad visus kandidātus, tad jūs nedarat neko. Iemetat vēlēšanu urnā tukšu, nepārsvītrotu nekādā veidā biļetenu. Ja jūs esat pret kādu konkrētu kandidātu, tad jūs svītrojat šī kandidāta vārdu un uzvārdu. Lūgums nesvītrot neko citu, ja jūs esat attiecīgi pret šo kandidātu, jo tad biļetens skaitīsies nederīgs. Tad biļetens būs nederīgs. Tāpat, ja būs citas atzīmes vai svītrojumi vai tamlīdzīgi. Tātad vēlreiz, ja jūs esat par, neizdaram nekādas atzīmes uz biļetenu. Ja jūs esat pret, svītrojam vārdu un uzvārdu. Paldies! Kā mīl teikt, šovos balsošana ir sākusies, un šis
balsošanas režīms būtu. Biļetenu izsniegšanai ir paredzēts 60 minūtes, tātad galdiņi ir izvietoti gar lielās aulas sāniem un balsošanai ir paredzēts līdz 60 minūtēm. Lūdzu!
teiks. Nu, kāds glēģis ir sastrādājis. Pieskatu tagad. Pastrādā, pastrādā. Deputāti, netāks glēģis. Tā ir labi, ja bija, ka ja kāds uzreiz var redzēt. Nu, kad ir jāsmūt par vai pretā, tad visi kaut ko dar. Tā kā sliktos redz. Jā, nu tā, formāli. Nu, it kā 55, pēc 5 trijos. Man tad kafiju iedzert, tagad tā, vēl ir laika, cik? 12 minūtes ir tā. Nu, es gan laiku paņēmu, es pusē paņēmu laiku, bet kaut kāds laiks jau bija pagājis. Nu, labi, 5 minūtes klāt. Jā, lūdzu, jā, jebkurā. Jūs jautājums šobrīd arī šeit ir jāatstāja viens kandidāts, jā? Nē, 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 šeit nē. Tev var abas, jā. Jā, mums abas. Nē, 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 šeit nē. Nē, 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 jaukā secībā, mēs tam paši šķirosim. Varbūt vajadzēja sākumā izdomāt. Tas ir vārds. Tad, ja nebrīdz 11, nebrīdz augunāt, tad nebrīdz. Jā, jā, jā. Jā, varbūt. Thank you.
Vēlējos informēt, ka pēc 5 minūtēm veids balsošana, ja kāds vēl nav iemetis savus biļetenus urnā, tad lūdzu to izdarīt, ja varbūt kāds kolēģis ir kaut kur atrodams, kurš vēl nav nobalsojis. Paldies! Tā, cik skaitījies no tās balsts? 20 minūtes bija paredzēts? Nu, it kā stunda. Nu, varbūt ies ātrāk, nu, es nezinu. Nu, tad 16. Nu, jā. Ja 15.45. Nu, liela starpība, nu, nav. Nu, varbūt orientējoši uz 45. Nu, mēs centīsimies. Patiesībā nav tik sarežģīts šoreiz. Jā. Varētu būt tā, nu, orientējoši uz 45. Godāties atvērsim sapulces dalībnieki. Paši centīgākie, kas ir palikuši pirms balsošanas. Balsošana ir beigusies. Informēju, ka balsu skaitīšanai atvēlētais laiks ir paredzēts 45 minūtes, un rezultāti nu, provizoriski tiks paziņot 15.45. Jā. Pārtraukuma laikā notiks tiešraide no balsu skaitīšanas telpas. Jā, viens. Jā, cienījamie satvērsmes sapulces dalībnieki, tagad, kamēr balsu skaitīšanas komisija skaitīs balsis, neaizejiet lūdzu projām un palieciet šeit zālē, lielajā aulā, jo jūs varēsiet redzēt Latvijas Universitātes akadēmiskā centra prezentācija, būs gan video, gan PowerPoint prezentācija, un ik pa brīžam, kā jau teica,
Komisija pēc 10 minūtēm būs gatava paziņot rezultātus, tā kā visi laipni aicināti atgriezties Universitātes Lielajā aulā. Paldies!
Godājumie kolēģi, balsu skatīšanas komisija ir pabeigusi savu darbu. Paldies komisijai par operatīvo un precīzo darbu. Visi skaitļi ir sakrituši savā starpā, neizdalītie, izdalītie un tamlīdzīgi. Nebija nekādu pārpratumu mūsu starpā. Un tātad, Latvijas Universitātes satversmes sapulces sastāvā ir 300 dalībnieki. No tiem sēdē reģistrējušies 244 dalībnieki. Tika izdalīti 234 biļeteni, tātad 10 kolēģi ir aizgājuši, nenobalsojot. Palika neizdalīti 66 biļeteni. Pēc urnu atvēršanas tajā atradās 234 biļeteni. Par nederīgiem komisija neatzina nevienu, tātad visi biļeteni ir derīgi. Tātad šī informācija ir saistībā ar satversmes sapulces sekretāru vēlēšanu balsošanas rezultātiem, ja es precizēju. Un balsošanas rezultāti šādi. Par Ilzu Upaceri, Latvijas Universitātes satversmes sapulces zinātniskās sekretāras amatā, ir balsojuši 234 un pret nav balsojis neviens. Tātad, nu, protams, ka viņa ir ievēlēta šajā amatā. Tā, saistībā ar Latvijas Universitātes satversmes sapulces priekšsēdētāju un priekšsēdētāju vietnieku vēlēšanām, protams, tāpat satversmes sapulces sastāvā 300 dalībnieki, sēdē reģistrējās 244 dalībnieki, tika izdalīti 234 biļeteni, palika neizdalīti 66 biļeteni. Pēc urna atvēršanas tajā atradās 234 biļeteni, nederīgs nebija neviens biļetens, un tātad par Māri Kļaviņu satversmes sapulces priekšsēdētāja amatā ir balsojuši 223 pret 11. Tātad apsveicam profesoru Kļaviņu ar ievēlēšanu satversmes sapulces priekšsēdētāja amatā. Par Alisi Paulu Zīverti, Latvijas Universitātes satversmes sapulces priekšsēdētāja vietnieka amatā, ir balsojuši 216 pret balsojuši 18. Apsveicam Alisi Paulu Zīverti ar ievēlēšanu šajā amatā. Paldies balsu skaitīšanas komisijai par smago darbu, bet lai demonstrētu, ka studenta vārds var būt izšķirošs, lūdzu noslēguma vārds Alisē. Satversmes sapulces sēde tiek slēgta. Bet pirms noslēguma vēlreiz liels paldies tiem, kas balsoja par, paldies arī tiem, kas balsoja pret. Es ceru, mēs strādāsim, lai Latvijas universitāte attīstītos, plauktu, ziedātu. Paldies jums! Jā. Paldies! Un rektor, lūdzu vienā kobildē ar jaunievēlēto satversmes sapulces priekšsēdētāju un viņa vietnieci lūdzu uz fotogrāfiju. Un sekretāri arī, protams. Jā, lūdzu. Jā. Gan atsevišķi, gan kopā, jā.